nu, teorētiski bagāta. Neesmu domājis par šādu jautājumu. Un kāpēc? Kāpēc? Nu, varbūt nav izzāģēta vai kādreiz daudz stādīts. Vai kaut kā citu iemeslu pēc. Varbūt tāpēc, ka daudz dārzi kādreiz pilsētā bijuši. Arī nu, centrā tūtā. Nu, man liekas, ka ir bagāta, jo nu, mums apkārt Jēkabpilī ir daudz koku un smuku. Nu, nezinu, nu, kā tev liekas. Ir, tu padaudz koku ir. Ir. Jā. Nu, daudz parku, koku, skaitā nezinu. Pietiekami? Nu, es domāju, pietiekami. Es domāju, ka bagāta skatoties uz parku. Nu, tā koka padaudz ir un arī stāvoklī normālākā. Tā jau pietiekoši koku. Es domāju, ka pietiek. Vai daudz, vai daudz. Pietiekami? Jo, jo, jo. Labi arī. Es domāju, pietiekami. Pilnīgi.